Sveicināti skatītāji, turpmākajās minūtēs ielūkosimies sporta pasaulē un gana daudz ziņu par hokeju šorīt. Pirmā no tām par vienīgo spēli Nacionālajā hokeja līgā, kur Nešos Predators ar 1-0 pagarinājumā uzvarējuši Edmontons Oilers vakar notikušajā vienīgajā spēlē un uzvaras vārtus guva Filips Forsbergs, kad pagarinājumā bija spēlēts 3 minūtes un 55 sekundes. Par spēles pirmo zvaigzni tika atzīts Predators vārtsargs Pekarina, kurš atvērīja kopumā 37 metienus. Nešvils komanda, kam šī bija trešā uzvara pēc kārtas, rietumu konferencē ieņem otro vietu, kamēr Edmontona atrodas pēdējā 14. Vietā. Tikmēr Rīgas Dinamo hokejisti šodien arēnā Rīga turpinās kontinentālās hokeja līgas 8 mājas spēļu sēriju, uzņemot Habārovskas Samuru komandu un ar tābola trenētā komanda lūkos atgriezties uz uzvaras tā, kas jau pirmajos 4 mājas spēļu sērijas mačos uzvarēja, bet pirmdien gan cieta neveiksmi. Pirms tam sēriju viņi sāka ar Minskas Dinamo 4-1, pēc tam Maskavas Dinamo uzvarēja ar 3-1. Bratislavs Slovan 1-0 pēcspēles metienos un arī Sankt-Pēterburgas SKA tika uzvarēts ar 4-2, bet pēc tam, kā zināms, zaudējām Helsinku Jokerita vienībai ar rezultātu 3-4. Habārovskas komanda Rīgā ieradās pēc izcīnītās uzvaras, jo pirmdien savās mājās pārspēja Vladivostokas Admirali ar 2-1 un novembrī aizvadītās 8 spēlēs Samuri ir izcīnījuši 4 uzvaras šajās 8 spēlēs. Tikmēr Magņotogorskas Metalurga līderis Sergejs Muzjakins vakar guva 2 vārdus, kļūstot par pirmo hokejistu kontinentālās hokeja līgas vēsturē, kurš tajā nopelnīs 500 rezultativitātes punktus. Muzjakins pie savu 500. Punktu tika spēlē pret Oljati Ladi, kad spēles 21. Minūtē panāca 1-1, savukārt cīņas 39. Minūtē viņš guva savus otros vārdus, panākot 3-1 viesu labā. Tikmēr Krievijas ziņu aģentūra TASS vakar vakarā vēsta, ka šodien varētu tikt ievēlēts jauns kontinentālās hokeja līgas prezidents, paredzot, ka līdzšinējais līgas vadītājs Aleksandrs Medveģevs savu amatu varētu zaudēt. Piektdiena, proti šodien Sočos notiks KHL direktora padomes ārpus kārtas sanāksme un tas nenosaukt informācijas avotu norāda, ka Medveģevs zaudēs amatu, bet viņa vietā tiks ievēlēts Dmitrijs Černišenko. Jautājums par Aleksandru Medveģevu atkāpšanos no līgas prezidenta amata tiks izskatīts šodien. Iespējamība, ka viņš atkāpsies, ir lielāka par 90%. Tā aģentūrai sacīs viens no informācijas avotiem, kurš ir tūs saistīts ar KHL direktoru padomi. Pats Medveģevs gan vēl nav komentējis šo savu iespējamo atkāpšanos. Tikmēr Latvijas labākais kalnu slēpotājs Kristaps Zvejnieks vakar Somijas pilsētā Pihā izcīnīja trešo vietu Starptautiskās slēpošanas federācijas sacensībās Milzu slalomā. Tā liecina pašrīkotā informācija. Zvejnieks 2 braucienu summā finišēja pēc minūtes un 42,24 sekundēm un par sacensību uzvarētāju kļuva Somas Kalle Peltola, kuram Zvejnieks zaudēja 0,31 sekundi, bet no otrajā vietā esošā Somas sportista Arto Niemelsa viņš atpalika par 0,19 sekundēm. Šīs sacensības Pihā noslēgsies šodien, kad slalomā startēs kalnu slēpotāji. Bet brazīliešu futbola leģenda Pele pats noliedza savas veselības stāvokļa pasliktināšanos par ko pēdējā laikā ziņojuši masu mediji. 74 gadus vecais Pele savā Twitter kontā noliedza vakar izplatītās ziņas par savu veselības stāvokļa pasliktināšanos un to, ka viņš ievietots intensīvās terapijas nodaļā. Vēlos izmantot iespēju un paziņot, ka ar mani viss ir kārtībā, tā informē pats bijušais futbolists, un es šodien neesmu ievietots intensīvās terapijas nodaļā, bet tikai pārvietots uz citu slimnīcas palātu privātu iemeslu dēļ. Bijušajam futbolistam 13. novembrī operācijā sekmīgi tika izņemta nierakmeņa, taču pirmdien viņš atkal tika nogādāts slimnīcā, jo tika atklāta urīnceļu infekcija. Tādi jaunumi sporta ziņās, bet tūlīt pat jau kolēģi Velti Puriņi runās par kādu tādu pirmreizēju mākslas notikumu mūsu valstī Latvijā. Tas viss jau tūlīt pat un pēc tam arī vēlāk presa. Šonedēļ Rīgā Dzelzceļu vēstures muzejā notiek Starptautiskas mākslas festivāls Art Rīga 2014 un studijā šobrīd ir Art Rīga 2014 organizators Dāks Vidulējs. Labrīt! Labrīt! Mēs tā varam teikt, ka šis pasākums, šis mākslas festivāls ir pirmreizējs. Mēs ceram, ka tas ir ikgadējs, jo tā ir pasaulē ļoti
pieņemta forma, kas tāpat kā olimpiskās spēles ir mākslas salidojums, kas lielpilsētās ir tā nedēļa tik piesātināta, ka tas ir kā furors, kad visa publika tur apgrozās, bet mums tas ir pirmoreiz tikai Rīgā, jo art Maskava, art New York, art Berlīne, tas jau notiek ap 40 gadu. Kā radās šī ideja? Tik tiešām tas bija tāds iesmēlums no šiem starptautiskiem mākslas festivāliem citur pasaulē vai Rīgas mākslas festivālam ir jau kādi savādāki mērķi? Vienkārši kā pirmoreiz mācījos kā mākslinieks un likās, ka kā mēs varam, kā dzīvot, kam tā māksla vajadzīga. Bet tad man māsa mācījās Anna Vidulē Londonā un izdevās iepazīties, ka arī mākslas dzīvē tāpat kā operā, kā citur ļoti stingras sistēmas, ka galerijas atlas no savu reģionu labākos perspektīvākos mākslinieks, kas paši sevi finansē, kurus cilvēki tik ļoti mīl, ka gatavi nopirkt pat ar savu, nevis ar fondu atbalstītu, bet ar savu sūri grūti pelnīto maizīti. Un tāpēc no galerijām savukārt atlas iziet art meses, kuras atlas atkal no pasaules galerijām interesantākam. Līdz ar to tur ir izgājuši tāpat kā olimpiskās spēlēs vairākas atlases. Un man vienkārši pašam ir tāds, tāpat kā jums kanālam 24, izaicinājums, ka arī visiem latviešu cilvēkiem, ja mēs esam tikai tur 2 miljoni, lai uzturētu tā kā 100 miljonu valstis, gan savu operu, gan hokeju halli, mums katram pašam ir jāņem rokās tā iespēja un nav ko gaidīt mecenātus, sponsorus, fondus. Katram pašam sevi jākļūst pa mecenātu un apkārt ir tik daudz tās bagātības, tādas universālās substances, kas tikai pakļaujās mūsu fantāzijām iecerēm. Un man bērnībā pat vecāmāte mācīja, ka Dieva prātā saņemts idejas realizējās kā forma. Ja tu kaut ko gribi sev personīgi, to ir ļoti grūti panākt, bet ja tu kaut ko gribi tā vienkārši, lai kaut kas skaists uzzied kā puķe, tad tas pats no sevis piepildās. Mēs izplānojam laimīgās mākslas muzeju, tā ēka uzbūvējās un arī šīs festivāls. Tur ir paši sevi iekšā spēki tiem arī pasaules māksliniekiem. Viņiem gribās atbraukt Latvijas publiku, ko ir izslavēts kā dziesmu svētku un hokeja labākie fani pasaulē. Un cilvēkiem, māksliniekiem, viņi paši arī atbraukuši savām gleznām līdz, lai iepazītos ar Rīgu. Un tā ideja, viņai bija pašai sevī iekšā spēks izaugt un rasties un fantastiskā veidā realizēties. Jā, varbūt tieši tāpēc arī finansētāji ir pašas galerijas un mākslinieki un nav to fondu, atbalstītāji nav mecenātu. Tas atvieglo dzīvi māksliniekiem, ja? Nu, tas ir ļoti liels risks, jo pašfinansēšanās, ka tev ir, tu nedrīkst ne reizi, nevienu mēnesi kļūdīties, arī mūsu galerija. Ja mums kādu mēnesi nebūs gleznas, ko cilvēki mīl un ko viņi, mums nebūs iespēja izdzīvot. Un līdz ar to ir ļoti liela atbildība profesionāla un arī visa sava privātā dzīve, savas vēlmes, sava mīlestība jāmāk ieliktais mākslas darbos, lai kādam viņi vēl būtu vajadzīgi. Jā, vai tā ir tiešām taisnība, jāsaka, tagad skatoties uz sestdienas svētdienu un varbūt šodienas pievakar, kad cilvēki varbūt izmantos brīvo laiku un dosies uz Rīgas dzelzceļa vēstures muzeju, lai apskatītu mākslas darbus, vai tiešām tā ir taisnība, ka šajā festivālā mēs varēsim sastapt Dalīša, Gāla, Kirikio darbus? Jā, man arī pat tuvi draugi no preses, kā teica, tā, ka redzēju to relīzi mūsu saitā, te art.riga.com jau pirms tur pusgadu vai mēnešiem, jo mēs ļoti ilgi strādājam vairākas gadus ar katru galeriju. Ja ne viņiem apmaksāt, tad palīdzēt apdrošināšanas, izdomāt kādu barteri ceļam. Un tad, kad mēs izsūtījām to relīzi, ka man arī teica tuvinieki, nu, ka ja tu pateikt, ka Rīgā būs pirmo reizi redzam ar fūru atvests Dalīja oriģinālās skulptūras. Tas būtu jau tāds furors, ka urā, nu, tagad gan piebrauc Dalīja klāt. Bet jau uzraksta
ka ir Dalijas kultūra izstāde, ir Kiriko izstāde oriģināli, ir Šagāls, ir Saudeks, erotikas klasiķis. Viņa izstāde no Austrijas ir Balī, Indonēzijas māksla, var apskatīt Gruzijas kolekciju. Tur Ulvi Albertu, mūsu emigrantu latvieti, kas Ņujorkā ir ļoti fotografējis visas zvaigznes. Tad cilvēkiem liekas, ka tas pēc, nu, nav iespējams, ka tā ir tāda akcija, ka mums gribētos, bet tas nekad nenotiks. Un tāpēc ir grūti pirmajā reizē, bet Latvijā ir mums vēl tik daudz izaicinājumu, tik daudz skaistu lietu, kas apkārt gaida realizēties, ka visgrūtākais ir atteikties no pelēcības, no nabadzības, no tā jau apkārt tas skaistums un tā bagātība, pārpilnība viscaur mums ir, tikai ir, kā jums vēl te jāsmaids. Sevi jāatrod un jāaiziet tikai cilvēkos uz ielas, un visapkārt ir izstādes un jauki, ka jūsu kanāls interaktīvs ir, kurš seko, kas Rīgā notiek. Šajā brīdī, jāsaka, man jāpiebilst skatītājiem, godāties skatītāji, pat tiešām mēs pulkstens 11.15 tiešraidē pieslēgsimies tieši Rīgas dzelzceļa vēstures muzejam, un varbūt ar vienu atskaktiņu paskatīsimies gan uz, jāsaka, gan uz Šagāla un Dalī darbiem un citām izcilībām, bet tātad pat tiešām šie darbi tur ir, ja? Jā, bet viņiem arī ir vajadzīgs attiecīgs ietvars, jo jau pirms vairākiem mēnešiem atbrauca Stefano Pesce no Šveices pazīstams Jā. Jurists un galeriju īpašnieks, kurš mums pieprasīja arī, lai tie darbi tiktu izstādīti, kur arī jābūt ir īpašiem stendiem, kur patreiz bija Huglok sistēmas, kas arī Latvijā nav nekad bijis tāda izstāžu kvalitāte tieši iekārtojumā. Un mēs arī, teiksim, atradām iespēju, kā sadarboties ar Art Fair servisu, un no Stokholmas meses tā arī sistēma iekārtojuma atceļoja uz Latviju, jo viņiem bija ļoti stingras prasības par, lai drošībai un arī par tur apdrošināšanām, ka tie darbi ir apdrošināšanas vien vairāk miljonu vērtībā, kas atkal bija tāds panākums to nokārtot visas juridiskās puses. Jā, nu skatāmies tad uz to brīvo laiku un brīvdienām piekdienas vakars, sestdiena, svētdiena. Ko mēs redzēsim Dzelzceļa vēstures muzejā no šī mākslas festivāla? Arī klāt tam ir katru dienu paredzētas tradicionāli konferences, kad atbrauc jau vakardien Simons Kjūvits, kas ir no Oksfordas apskatnieks par Austrum Eiropas mākslu, viens no ievērojamākajiem, kurš pārzina šo reģionu. Un cilvēki, kam ir interese uzdot jautājumus, arī šodien vienos ar viņu var noskaidrot, vai ir latviešu mākslai perspektīvas ielausties rietumu muzejos un aukcionos un tirgos. Un rīt būs Marats Gelmans, atkal ļoti pazīstams kurators, pasaules slavens, kurš par masu mēdījiem un par viņu brīvību vai nebrīvību no ideoloģijas nolasīs lekciju. Un svētdien ir Aleksandrs Rapaports, no, kas strādājas BBC. Un katru dienu arī ir koncertu programma. Vakar bija muzikāls un atklāšanā mums bija Veismaņa kunga orķestris un divi solisti ar klavieru koncertu. Jā, bet izstādes darba laiks? No 10. Līdz 18. Pieejams brīvdienās faktiski katram, kam interesē mākslu un kas grib sastapt šos šedēvus arī. Jā. Uzdot jautājumus vērtīgus. Galvenais, lai cilvēki arī par to viens otram pastāsta, jo šobrīd ir tāds kā mēdiju arī pārmaiņu laiks, ka ar vien lielāku nozīmi iegūst interaktīvie kanāli un jauni mēdiji, kas ir sadarbojās ar sociāliem tīkliem. Un ar vienu es ceru, ka tas pārsvars par tiem veciem mēdijiem, ko tāpat kā mākslu finansē kādi fondi, vai viņi ir tā kā pārstāv ne savu paši sevi, ne savas domas, savas jūtas, bet viņi tikai kā mēdijas runā
tos savus finansētājus, bet, teiksim, kā sociālos tīklos arī kanāls 24, mums ir kā tāds draugs un partneris, kurš ir pirmais klāt, kā mums kaut kas notiek Rīgā, kā jūs izsakojiet, kā jūs spējat sekot, ka citiem nav laika apskatīties, bet jums ir laikam arī vēl kāda noslēpuma, kā jūs to Rīgu spējat pārskatīt. Jā, paldies par komplimentu Rīga TV 24 kanālam kopumā, bet saku jums paldies, veiksmīgu darbu! Un jāteic, ka mēs, godātie skatītāji, atgādinu, ka 11.15 pieslēgsimies tiešraidē pie Dzelzceļa vēstures muzeja un ieskatīsimies vairāk, kas notiek šajā izstāžu zālē. Lai jums sekmes, paldies, ka šai rītā atnācāt, bet mēs tūdaļ pievēršamies tam, kas ir rakstīts preses lejā, un Rihards ir gatavs par to mums visiem vēstīt. Gan daudz un dažādu lietu šorīt presē, kā pirmā no tām Latvijas avīzes, kur lielais virsraksts 15 miljonus par nerīdziniekiem. Rīgas attieksme prasa valsts atbalstu, bet biļetes izmaksu struktūru neatklāja. Par to varat lasīt sīkāk 7. Lapas pusē, kā arī vēl par to, ka veselības ministrs Belevičs citēju var nomierināt. Medicīniskā nozīmē es neesmu traks sīkāk intervijā ar veselības ministru šobrīd par aktuālajām lietām veselības nozarē, kā arī zemes sadaļas sports 170 tūkstoši man ir kosmos, priecājas Latvijas biatlonists Andrejs Rastorgujevs, atradušies arī dzen sponsori. Tas 16. Lapas pusē arī dzen ir atrodams. Un vēl arī sadaļa ģimene veselība, kur daudz un dažādas lietas par veselību saistītas un, protams, arī šeit sports. Bet neatkarīgā rīta avīzu šorīt vēsta par to, ka Briselē iemirdzis egle no Latvijas. Beidzot egle nogādāt arī dzen ir Briselē un sagaidot pirmo adventu svētdienu Doma laukumā iedagt arī Rīgas galvenā Ziemassvētku egle. Doma laukumā, Līva laukumā un arī Esplanādē sāks darboties šie te Ziemassvētku tirdziņi. Tādi lūk jaunumi. Netrija arī tavīs arī par to, ka Zolotūs saģēdīs Saimes komisiju vadīs jurists, kā vakar noskaidrojās arī par Citadeles darījumiem, kurus izmeklēs parlamentārā komisija. Arī šeit tad par veselības nozara alkoholismu apkarošanās šķērslis ir nauda un varenās tabakas industrijas biets. Tātad arī šeit varat lasīt par veselības nozari ar Pēteri Apinu sīkāku interviju, tā kā diezgan daudz par veselības nozaru šodien laikrakstos. Un šeit zemes sadaļas zinātne Rosetta misija neveiksme vai panākums pirmā tātad zona, kas veiksmīgi nosēdusies arī dzen uz komētas. Rezultāti gan ilgi jāvāc, cerams, ka ilgā gaidīšana atmaksāsies un būs patiešām kādi jauni un interesanti atklājumi. Tikmēr laikrakstā Diena rakstīts par to, ka ātrās palīdzības veltas privāta firmai, proti valsts kontroli, atklāja iespaidīgas dāvanas uzņēmumam, kas sniedz neatliekamās medicīniskās palīdzības transporta pakalpojumus. Tikmēr top jauns 52 miljonus eiro vērts līgums ar šo firmu. 6. Lapas pusē varat lasīt par to, arī par kamaniņu braucējiem, kuri Īglsā sākot pasaules kausa sezonu cer saskatīt tālākā darba virziena. Tas 14. Lapas pusē, bet Zema ārzemju rubriks par to, ka Moldāviem jāizvēlas starp līdz šim valdījušo pro-eiropisko koalīciju un pro-maskaviskajām partijām. Tas atrodams 8. Lapas pusē laikrakstā Diena. Tāpat arī šeit pielikums senioru diena, kur arī daudz un dažādas interesantas lietas arī par biznesu. Šodien piekdien šeit ir rakstīts par meiteņu biznesu. Bet pavisam īsi mums vēl atlicis laiks, kas jauns avīze. Nākamgad pelnīsim par 40 eiro vairāk, bet tas vēl paliek jautājums. Daži priecājas, citi draud ar ekonomisko katastrofu. Par to 3. Lapas pusē galvenais virsraksts, kas jauns avīzē. Preses apskatu mēs šobrīd beidzam turpinājumā tirgus ziņas, pēc tam arī 10. Ziņu izlaidums. Un studijā būšu arī es ar sporta ziņām un tāpat arī kolēģi Baiba. Pagaidām visu labu! Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus.
Labdien, darbie skatītāji! Skatāmies tirgus ziņas. Esam Rīgas centrāla tirgu, šoreiz Sakņu paviljonā. Un meklēsim vairāk nevis saknītes, bet kādus putrājumus, jo pēc skatītāju lūgumiem vairāk kārtējiem, kas ir lūguši pagatavot bukstiņu putru vai bukstiņu biezputru, nu tad šoreiz raidījumā labsēdienas labiem draugiem arī mēģināsim tikt ar to klasisko latvisko recepti galā. Nu, centrāla tirgu, kas mums jāatrod, pavisam vienkāršas lietas, jo kā jau tradicionāliem latviešu tautas ēdieniem, tas nav ar daudz sastāvdaļām un visas sastāvdaļas ir pietiekami lētas. Tātad galvenais putraimi un kādu kartupēli arī vajadzēs atrast. Bet nu, šeit pat Sakņu paviljonā pie ļoti daudziem stendiem, kur tirgo arī saknes, var atrast arī ļoti lielā izvēlē dažādus putraimus, graudaugus un visu pārējo. Un šis te ir viens no tiem stendiem, kur laikam kaltētā veidā pākšaugi, putraimi, sēklas un viss iespējamais, kas kaltēts, pieejams viss lielākajā izvēlē, jo nu šeit ir, piemēram, pupiņas un zirņi visās iespējamajās krāsās, formās un veidolos. Bet nu, šoreiz laikam nesanāks izmantot pilnībā šīs te iespējas iegādāties ļoti, ļoti daudz interesantas lietas, jo principā es meklēju šoreiz tikai miežu putraimus. Un izskatās, ka caur visu šo te bagātīgi klāto stendu tieši putraimu, miežu putraimu varbūt arī, ka nemaz nav. Tā mums ir mieži veseli auzas, veselas rūdzi auzas un viss pārējais, bet šķiet, ka ne putraimi. Nu, žēl, ka tā, bet tātad, ja nu negatavojam putraimu šo te bukstiņu putru, bet gatavojam jebkādas sautējumus vai jebko citu veģetāru. Pupiņas ir viens no labākajiem proteīnu avotiem, ir īpaši veģetāriešiem un daudz labāk nekā pirkt bunžiņās konservētus, ir iegādāties pašiem svaigā veidā un šeit pietiktu laikam dažādu pupiņu veidu visam gadam katrā nedēļā pa kaut kam citam. Nu, ir vērts paturēt prātā, bet nu, tad sanāk, ka mēs dodamies šoreiz tālāk, jo meklējam arī kaut ko netradicionālāku šodien saldajā ēdienā. Pamēģināsim pagatavot hurmu, šo te augli, kas pie mums šobrīd ir. Protams, viņš nav nācis no tuvām zemēm, bet šobrīd tirgu viņiem ir tieši sezona, kad viņi ir lēti, ļoti, ļoti saldi, garšīgi. Un šis te auglis hurma ir pats par sevi jau ļoti garšīgs. Bet nu, šodien pamēģināsim pagatavot viņu arī kā desertā. Bet nu, viena lieta ar tādām receptēm kā bukstiņu putra, kas šodien plānā ir tā, ka nu, nav īsti vienas klasiskās receptes, jo senām latviskām receptēm vienmēr ir katram cilvēkam sava recepte un viena cilvēka uzskatīs, ka tā kaut kas ir tradicionāla bukstiņu putra, bet citi teiks, ka to pat par bukstiņu putru nevar saukt. Nu, tad varbūt, ka jāmeklē ir tirgu starp tirgotājiem padoms šīs te receptes noslēpumu meklēšanā. Nu, mēģināsim izvilkt kādu informāciju ārā. Tā. Sveiki. Skatos, pie jums miežu putraimi nav, ja? Nē, nav. Bet tagad iešu atrast, es kā jauns cilvēks varbūt nezinu, kā bukstiņu putru gatavo. Jūs nevarat pastāstīt? Nu, bet taču ziniet jūs pats ļoti labi. Kā jūs zinat, ka es zinu? Es beigās uztaisīšu, bet pateiks, ka tas nav pa īstam. Būs pa īstam. Bet jums nav savējā recepte? Es skatos... Man nav. Nav? Nē, nav. Nav no tā reģiona, ja? Nē, nav. Labi, meklēsim tālāk. Jā. Nu, redz, kā uzticās man, bet teikšu godīgi, nu arī tā ir viena no tām lietām. Jo tradicionālāka recepte, jo man lielākas bailes viņu gatavot, jo noteikti būs cilvēki, kas negatavo tā, kā es gatavoju. Tāpēc tas vienmēr ir tā
diezgan, diezgan riskanti. Bet, nu, katrā ziņā apsolu, ka centīsimies un kaut kādā veidā buksiņputru šodien tiks celta galdā. Un, kā jau teicu, tad ne tikai tas, bet arī kaut kāds saldumiņš. Nu, tad hurmu var nopirkt centrāla tirgu rekur jau ir, gandrīz pie katra stenda, īpaši pie tiem, kuriem mums tirgo ievestos nevis vietējos produktus. Nu, 2,20 kilogramā līdz citreiz ir par 1,20 eiro. Šobrīd jau viņas vairs nemaksā dārgi un ir ļoti gardas. Nu, tad, ja nopērkam hurmu un mājās stāv putrājumi, tad mēs ar jums tiekamies redījumā labsēdienas labiem draugiem, bet šoreiz no Rīgas centrāla tirgus sako tā. Un līdz nākamajai nedēļai, kad jau atkal nāksim un iepirksim svaigus labumus tepat Rīgas centrāla tirgu. Bet šoreiz atā.